Un noteikti ģimenēs futbolam seko daudz vairāk cilvēku nekā iepriekš to bija skatījušies šo lielisko spēli. Tā kā jā, bet te moments labs RFS, tagad raudzamies un dzīvēt pa vārtiem un vārtiem 1-0. RFS izvirzās vadībā spēles 50. Minūtē. Jānis Ikaunieks ir vārtu autors. Jānim Ikauniekam tas ir sastais vārtu gums šajā sezonā. Tādēļ noslēdzu ar skaistu stāstu un arī pēc tam iespējams sadzirdēja Daugavpilī šo stāstu Ikaunieks un skaiste gūst vārds Emersons. Ļoti skaisti atdod piespēli. Ikaunieks izdara pauzi un skaisti tālajā augšējā stūrī. Jānis Ikaunieks pārspēja pirmo reizi šajā spēlē Vladislavu Kurakinu.